Labi. Trešais piegājiens. Trešais piegājiens. Čau atkal, Evī. Čau pārējie. Nevar būt, man visām rāda, ka nevar pievienoties. Meitenes, ja mums tā izdosies, tad neviena ārā ne. Es esmu. Tā. Es vairāk krustiņus nespiedīšu. Tā. Zana. Es redzu jūs tagad. Tā. Otra Zana. Es redzu Andru. Re, kur bēgli arī ir. Čau, es vairs nebeigšu. Es mācīšos no kļūdām. Tā. Nu, Zanai es it kā visu saspiedu, bet... Tā. Zana, kas tev tur notiek? Smieklīgi. Man liekas, mūsu laivas jau šobrīd ir tikpat nenopietnas, kā mēs pēdējās dienās. Tā. Nu, nopietni. Zana, turēs lauku vai nāks iekšā? Tev nerādās, ka viņa pievienojās? Nu, Vai tu apstiprināji? Es viņu vairākas reizes apstiprinu. Es pamēģināšu viņu pievienot. Viņa jau ir uzaicināta. Zana, tev tur kaut kas jānospiež. Jā, vesels pasākums, lai iziet laivā 4. Zana viss ir izdarījusi, bet nekas nenotiek. Zini kā, Zana? Es ik pa laikam vēl mēģināšu te paspaidīt podziņas. Varbūt kaut kādā brīdī atliks. Bet es domāju, ka mums jāsāk runāt. Tādāk es skatos, mēs jau 20 minūtes jau šeit karinamies gaisā. Tā. Nu ko? Labi, tad vēl vienreiz tā kā abas ievadu daļas jau pačabēja, tad īsumā es pateikšu to, ka mēs šeit esam satikušās, lai pastāstītu, parunātu par to, kā mums ir gājis pirmajos mēnešos kopā darbojoties, kopā radot, kopā darot vaļā sevi. Visvisādās dažādās jaunās šķautnēs, ieraugot gan katrai pašai sevi citādākā gaismā, gan arī mums visām kopā, ieraugot mūsu kopā. Es pat nezinu, kā mūs nosaukt, tā kā apvienība, savienība. Es pat nezinu, kā mūs nosaukt, varbūt jums atnāks kaut kāds vārds. Bet kopridoša sadarbība, varbūt tā kaut kā. Un tā kā pēdējo reizi mēs bijām laivā 14. decembrī, kad mēs pieteicām to, ka mēs tādas esam, un kad mēs pieteicām to, ka mēs kopā kaut ko darīsim, sāksim radīt, kopā veidosim pasākumu, un toreiz mēs izgājām laivā. Tāpat toreiz bija visādi interesanti ar saslēgšanos, tā kā es
tā kā vai nu mums tāds lauks, vai nu tas ir kaut kāds Instagram gļuki, ka mums nevar salēt visus 4 kopā normāli. Un, bet toreiz mēs piesakot to, ko mēs piedāvāsim, mēs pašas īsti nezinājām, ko mēs piesakām. Tā kā mēs teicām, jā, būs pasākums 21. janvārī, tur būs apmēram kaut kas, kā mums toreiz likās, bet mēs īsti nezinājām, kas. Vietu mēs īsti nezinājām, kur tas būs, ko mēs darīsim, mēs īsti nezinājām, ko. Līdz ar to mums sanāca tāds pilnīgi uz dūlo visiem paziņot, ka, tā kā, galīgi tas nebija tā, pilnīgi tas uz dūlo, jo mums tā kā mēs zinājām, ka tur viss notiks un viss būs, bet mēs nezinājām, kas būs un kad būs un kā būs. Ne, kad mēs zinājām, bet kā tas būs, un to mēs visu nezinājām. Līdz ar to, jā, tad šoreiz mēs esam atnākuši, lai tā kā pastāstīt, kas īsti tā kā notika, kā tas viss risinājās tālāk, kā mēs tikām līdz savam pirmajam kopīgajam pasākumam un kas šajā laikā mainījies, ko mēs plānojam darīt tālāk. Tā kā tā, jautājums jums, meitenes. Ja mēs tagad patinām to filmu atpakaļ līdz tam 14. decembrim, kur jebkurš var noklausīties, ko un kā mēs runājām un stāstījām toreiz, tad jūs no šī skatu punkta varat atskatīties uz to laiku. Kas ir tas, kas jums nāk sajūtās, ko gribas pateikt vispār par to? Es pat nezinu, vai kāds bija process, kā mums tas viss notika. Kas ir tas, kas jūs varbūt tā kā pārsteidza, jo mēs tiešām sākām no nezinot neko praktiski. Kādas jums bija vispār sajūta, ejot tam visam cauri, jo pasākums taču bija. Mēs noorganizējām, un viss notika, un cilvēki bija priecīgi. Bet, jā, ja tā ir to retrospektīvi atskatās to posmu, kas ir tas, ko jums par to gribas pateikt, kā jūs to redzat, kā jūs to sajūtat? Es parunāšu, ja? Brīvprātīgi piesakos pirmā. Vispār man liekas nereāli, ka ir jau vairāk mēneši pagājuši, jo tad liekas, tas vēl bija tikko, tā kā tikko, bet ne jau, ka jau tūlīt jau 3, vai es pat nezinu, cik jau mēneši pagājuši. Kas pārsteidz? Ka mēs vienkārši uztaisījām pasākumu, man tas jau ir pārsteigums. Jo atcerieties tajā dienā, kad 21. janvārī, kad mēs tikāmies Tukumā un kad jau bija viss beidzies, tiešām mēs to izdarījām, kas nereāls. Bet tagad jau liekas, jau tūlīt būs nākošie un nevar jau sagaidīt un mums sanāks ļoti labi, jau nav vairs tas satraukums un jo ir jau pieredze laikam. Bet, jā, man visvairāk pārsteidz tas, ka vienkārši mēs to izdarījām. Es jau nebija tā, ka es neticēju, ka mums nesanāks, jo mēs jau 4 un mēs vienu otru atbalstījām, pabalstījām, kad vajadzēja. Jo, kā jau mēs esam runājuši, ja viena to darītu, ja, piemēram, es tagad viena to darītu, ko tik es neizdomātu, lai tas pasākums nenotiktu. Jo tad ir stress un satraukums, bet kopā jau ir vieglāk. Reku, Ilze raksta, ka pasākums bija brīnišķīgs. Paldies, Ilze. Paldies, ka tu atbrauc. Tas tiešām bija brīnišķīgs pasākums, vai ne? Tu arī izlasīji, ko pirms tam uzrakstīji, un prasīji, kas tas bija par pasākumu. Varbūt tu arī pāris vārdos arī pastāstīt. Kas tas vispār ir? Ja tiem, kas nezina, kas neatnāca. Es nezinu. Kas tas ir par pasākumu? Redz, kur Evija arī raksta. Paldies, pasākums bija super. Paldies, redz, nākamo jau gaida. Brīnišķīgi. Tas jau ir vislabākā atsauksme, kad cilvēks vēl nav izgājis jau no iepriekšējā, kad jau pierakstās uz nākošo. Kas tas ir? Kas tas ir? Tas ir, kas tas ir?
Es nezinu. Gaismas svētki. Tie ir Gaismas gaismas svētki, jā. Mēs 4 dalāmies ar savu gaismu un dodam viņu tālāk. Un tad, kad mēs 4 sanākam kopā, mums tā enerģija un tā gaisma ir vēl 3 reizes, 4 reizes vairāk nekā, ja mēs pa vienai esam, es tā domāju. Jo tad mēs iegriežam to ratu, tad mēs iegriežam to gaismas ratu, un tad mums ir ko dot citiem. Un ko mēs dodam, nu katrs jau priekš sevis paņem, ko viņam vajag. Bet, jā, nu redz, kāds neko nesaprot, bet es pat nemāku paskaidrot, ko mēs tur darām. Mēs sanākam kopā, un tad ir forši. Zane, pastāsti tu. Zane, pastāsti, kas ir gaismas svētki. Jā, Gaismas svētki ir lieliski svētki. Ar kleitām. Tie ir svētki par kopā būšanu un par to, ka kopā iet ir vieglāk, jautrāk, priecīgāk un tā harmoniskāk. Bet, ja tā tīri, kas tad notika iepriekšējos svētkos, tad mēs sanācām kopā, lai caur dažādām praksēm, kuras mēs esam apguvuši vai kuras mums pačuks priekšā, kā ko darīt, katram izgaismotu viņa sirdsceļu un noņemtu dzīvē klupšanas akmeņus. Tādi bija iepriekšējie svētki. Nebija tā, ka mēs tikai sanācām kopā un priecājāmies, sēdējām, mēs tāpat darbojāmies, dejojām, kārtis vilkām, bija sarunas savienojumā ar augšņām. Tā kopā pavadot foršu laiku, vēl ieguvām arī tādu prieka dzirksteli dzīvei, jo man, ja runā par mani pašu, nav jau tā, ka es domāju, ka jūs ar to pašu teikt, nav jau tā, ka mēs tikai rīkojām. Tie bija svētki arī mums, kas izgaismo mūsu ceļu, kas iegriež mūs tajā prieka virpulī, tāpēc jau, lūk, mēs nevaram rimties, mēs smejamies. Bet tas nenozīmē, ka mēs esam nenopietnas. Mēs esam ļoti, ļoti nopietnas, atbildīgas par to, ko daram, bet priecīgi. Man jau pazuda doma, kaut ko gribēju teikt. Ko es teicu? Kas ir gaismas svētki? Viņa Ko liekas, mēs tur ka es tā darījām? pastāstīju. Jā, es varbūt varu mēģināt arī no savas puses pastāstīt. Ieviest Būs skaidrību. 3 skatu punkti uz to, ko mēs īsti izdarījām, jo šobrīd izskatās, ka, man liekas, tik smieklīgi īstenībā. Šobrīd tik smieklīgi liekas tas, ka tad, kad mēs 14. decembrī izgājām, mēs nezinājām, ko mēs organizējam, tad mēs nevaram pastāstīt, bet tagad, tā kā mums vajadzētu zināt, ko mēs noorganizējām, bet mēs vēl joprojām īsti nesaprotam, ko mēs noorganizējām. Tas, tā kā bišķiņi smieklīgi. Bet, jā, būtībā, jā, šoreiz mums izpalika arī tāda iepazīšanās, tā kā iepazīšanās aplis, jo tas bija pagājušo reizi, bet idejiski, ja te tiešām ir kāds cilvēks, kas atnāk pilnīgi no malas un nesaprot, kas mēs tad esam un ko mēs savācam cilvēkus un tad priecājamies un tad vēl kaut kā, bet, idejiski ir tā, ka mēs esam 4 es nezinu, kā to nosaukt, 4 būtnes, 4 dvēseles, 4 sievietes, kas kopā kaut kā ir, kurām kopā ir nācies satikties, kuras jau vairākus gadus pašas iet, teiksim, tādu kā ceļu pie sevis. Citi, tā kā, man varbūt līdz galam nerezonē tas vārds, tā kā garīgais ceļš, jo man liekas, tas tiek
kaut kā pilnīgi citādāk interpretēts, bet tā kā šāmaņi. Bet, kad mēs būtībā caur dažādām praksēm, caur meditācijām, caur meditatīviem ceļojumiem, zana arī caur channelingu un visu kaut kādām arī šamaniskām praksēm, man liekas, otra Zana Birkmana arī kaut ko ar šamanismu arī ir darījusi. Tā kā mēs esam sevi pavērušas vaļā kaut cik, tā kā es negribētu teikt, ka tā kā līdz galam, bet kaut kādu ceļu posmu mēs esam nogājuši, un mēs esam ieraudzījuši to, ka pasaule var būt citādāka. Un līdz ar to, kāpēc mēs pulcējam cilvēkus kopā, jo mums atnāca tas impulss, ka mēs tā kā šo ceļu varam palīdzēt pavērt vaļā arī citiem. Un tāpēc, tā kā nosaukums gaismas svētki, jo tāpēc, ka stāsts ir par gaismas ceļu, tāpēc es uzreiz, tā kā, man vispār nerezonēja vārds, tā kā garīgais ceļš vai kaut kas tam līdzīgs, bet, tā kā gaismas ceļš, tā kā priekš mums tas ir gaismas ceļš, ko mēs ejam, sekojot līdz savām sajūtām, saviem impulsiem un darot to, kas mums pašām sagādā prieku, paceļ un vienlaikus, caur ko mēs varam arī palīdzēt citiem. Un uz ko bija likts uzsvars tieši šajos iepriekšējos svētkos par to, kad palīdzēt cilvēkiem izgaismot, kas ir tās viņu lietas, caur kuriem viņi var iet to savu ceļu, jo katram šis tāds gaismas pieskāriens ir citādāks. Un katrs var iedot citādāk, katrs var citiem pieskarties citādāk. Un būtībā tas arī bija tas nodoms satikties, lai iedotu katram to savu gaismas stariņu, pavērtu vaļā. Un ne jau nav tā, ka mēs kādam kaut ko pasakam priekšā, tev tagad būs darīt to, un tad tas būs tas tavs ceļš, bet tas ir drīzāk tas, ka mēs nodrošinam to vidi tādu, tos apstākļus tāds, ka katram pašam atnāk kaut kāda tā sajūta par to, kas tad ir tas viņa ceļš. Kaut vai maza nojausma par to, kas tas varētu būt, un par tiem akmeņiem, ko Zana minēja. Tas vienkārši ir tajā visā procesā, jo viens ir tas, ka mēs paveram durvis uz kaut ko jaunu, bet vienlaicīgi jau ir arī kaut kas, lai mēs ietu kaut kur pa kādu jaunu ceļu, ir kaut kādas lietas, kas mums jāpamet prom no vecā, kas mums traucē, kas mūs bremzē, un mēs viņus tā kā, man tika izgaismots arī pie Zanas vienā channelingā, ka tā ir tā kā mugursoma pilna ar smagiem akmeņiem, un tad, protams, ja tu ej ar smagu somu, tad ir ļoti grūti pavirzīties uz priekšu, ir grūti parādīt ceļu citiem. Ja tu pats ej to visu smagiem soļiem. Līdz ar to, es nespēju izsakot visām tām ziņām, kas notiek tur čatā. Es skatos, ka Zana tur operatīvi darbojās, tā kā viņai nav mikrofons. Bet tas ir tas, kā es to redzu, tas, kas notika. Un bet tas bija saistībā par pirmajiem gaismas svētkiem. Tas, kas būs nākamajos, mēs nevaram solīt, ka tur būs tas pats, jo mēs jau jūtam, ka tur būs kaut kas bišķiņ citādāks. Bet idejiski, ka lielos vilcienos tie ir kā svētki, kur mēs visi satiekamies, esam kopā, vienlaicīgi padarbojamies arī caur dažādām praksēm, lai pavērtu. Tā kā sanāk, ka ir gan darbošanās, gan svinēšana, gan kopā būšana, gan satikšanās un viss tā tālāk. Tā kā, tas tā kā no manas puses. Jums, meitenes, arī vēl kaut kas, ko piekomentēt, pateikt? Ko darbojaties? Tas ir, ko mēs darījām? Pasākumā mums bija kārtis.
kuras maka kārtas, kuras ir vienkārši brīnišķīgs instruments, kurš parāda to situāciju tik dziļi un labi un no citas skatu punkta. Ko mēs vēl darījām? Mēs mazliet pameditējām, mazliet paskatījāmies uz savu versiju nākotnē caur meditāciju. Mēs dejojām, lai atraisītu, pēc tam saglabātu to jauno sajūtu, ko mēs paņēmām pasākumā. Tāpat mums bija savienojums ar augšņām, jeb šo channelings, kur turpat uz vietas, un bija arī vēstījums jau iepriekš sagatavots, ko katrs saņēma personīgi viņam adresētu. Un jā, tā kā ar dažādām praksītēm. To mēs darījām iepriekš. Jā, un starp citu, jā, tas ir tas, kas bija tajā dienā, bet man uzreiz jāpiezīmē tas, kad, man liekas, puse pasākumu jau notika pirms pasākuma, kad mēs veidojām visus tos vēstījumus. Un tas bija laikam kaut kas mums bija atnācis, bet tā ir jādara, ka tā mums ir jāiedod arī tāds, jo īstenībā tas ir arī iemesls, kāpēc mēs uzreiz sapratām, ka cilvēki nevar būt šajā pasākumā, tā kā pārāk daudz, jo tāpēc, ka, lai mēs varam katram individuāli pieskarties un tā kā iedot arī viņam tieši konkrēti viņa tā kā to vēstījumu, jo, piemēram, arī, ja runā par tiem, kā es teicu, par tiem akmeņiem un tām mugursomām, tad ir tā, ka katram jau tieši ķēršļi un akmeņi ir citi. Nav tā, ka ir kaut kāds standarts. Jā, Zanē visu laiku nāk informācija, ka katrā grupā ir kaut kāds kopējs lauks, tāds kaut kāds kopējs iezīmes tām, kādi cilvēki ir atnākuši uz to pasākumu, uz to konkrēto grupu, bet katram ir kaut kas individuāli, kas viņam ir jāpamat malā, un katram ir kaut kas individuāls, kas viņiem tā kā nāk pretī. Un tad tie vēstījumi bija tādi, ja es būtu zinājusi, ka tas tā kā būs tik ļoti tāds darbietilpīgs process, es pat nezinu, vai es tā, bet laikam jau tas tāds darīt, un tad saprot, ka viss ir tieši tā, kā tam ir jābūt, jo katrs saņēma, katram bija 3 vēstījumi, 2 bija channelēti vēstījumi. Viens bija par to, kas ir tas konkrētais kaut kāds klupšanas akmens viņa dzīvē, ko viņš var pamest, palaist vaļā, lai tālāk ietu, raitāku, vieglāku, brīvāku soli. Otrs bija, kas bija atnākuši uz sarunām channelingā katra dalībnieka sargeņģeļi. Līdz ar to, man liekas, tas ir viss gaišākais un piepildošākais vēstījums, kas katram tika saņemts, jo viņa, katra dalībnieks sargeņģelis bija atnācis uz sarunu, lai iedot kaut kādu vēstījumu šim cilvēkam. Un tad trešais vēstījums, te jau kaut ko laikam Zana pieminēja par likteņu matricu. Viņš ir tāds likteņa matrica plus mana kaut kāda iekšējā sajūta, interpretējot, kas ir tie mūsu talanti spējas, kas mums no augšņām ir iedoti un kurus katrs mēs varam pavērt vaļā, lai tā kā izveidotu gan spēcīgāku kontaktu ar augšām, gan arī, lai sajust, saprast, kas tad ir tās mūsu talanti, spējas, īpašības. Es pat teiktu vairāk īpašības, ar kurām mēs ejam dzīvē un ar kurām mēs dalamies, palīdzam arī citiem. Un tas ir katram, tas ir individuāli, tas nav tā, ka tur tā kā ir uzrakstīts, tev tagad jānodarbojas ar rokdarbiem, vai tev tagad tur ir jāvada meditācijas vai vēl kaut kas tāds, bet tās ir pat tādas īpašības iezīmes, kas tad, kad mēs esam tādā resursa plusa stāvoklī,
viņas mums nāk dabiski. Un īstenībā ir tā, ka viņas mūsos ir neatkarīgi no tā, vai mēs dārzā stādam puķus, vai mēs ejam un vadām meditāciju grupas vai kaut ko tam līdzīgu, vai varbūt strādājam veikalā pie kases, bet tas ir tās īpašības, kas katrā no mums ir ieliktas, iedotas, īstenībā vienkārši iedotas, mums pat nekas, vienīgais, kas mums ir jādara, ir jāļaujās tai vadībai, kad mūs nes uz priekšu, virza uz priekšu, un tas būtībā arī bija tas stāsts, ko mēs darījām tajā pasākumā, mēģinājām pavērt šo te visu vaļā, tik tā, lai tā kā cilvēks pēc sajust un sadzirdēt to, kas viņiem no augšas nāk. Tā kā jā. Vēstījumu rakstīšana, tas bija tā, kad es apbrīnoju Zani, kura visu laiku channelingoja. Man liekas, tie bija non-stop, visa nedēļa bija vienkārši channelingojot, kamēr par 21 cilvēku iegūst. Un mums sākumā likās, tā kā īsi channelingi. Katram iedos pāris teikums, ko pateikt, bet katram cilvēkam mēs rēķinājām bija kaut kur uz 20 minūtēm. Citam 40. Vienai dalībniecei pat līdz 40 minūtēm nāca, un tad, tā kā pareiķiniet, cik tas ilgi, tā kā 21 dalībniekam iziet cauri. Mēs gājām citās dienās pa 2 lāgiem, jo, Zanai kaut kāda kapacitāte arī tomēr ir, viņi nevar tā vienkārši 21 no vietas izlaist par sevi cauri, tad mēs pa 3, 4, 5 ņēmām. Pa vairākām, ja tas ir rakstīts visu dienu, tā būtu nenormāli milzīgs slodzi, tad mēs vienkārši to dalījām. Man liekas, ka visu to nedēļu mēs channelingojām. Zana gāja channelingā, es viņai uzdevu jautājumus, kurus arī mums iedeva no augšas, kas mums katram ir jāuzdod. Un Andra un otra Zana, viņas bija tās, kas tos entos garos ierakstus drukāja vienkārši. Un rakstīja tādā daudz maz, negribās teikt sakarīgā, bet tādā saistošā formā uzlikt uz papīra, jo tie, kas ir dzirdējuši, kā notiek channelings, tas nav vienmēr tā, ka vārds vārdā atnāk, tā kā citreiz ir tā, ka tur vēl ir pauzes, tad kaut kāds tur teikums atkārtojās vairāk kārt vai vēl kaut kāda, līdz ar to tas, tas bija baigais apjoms, ko mēs gājām cauri, bet ļoti interesanti. Man nav, godīgi sakot, tāda sajūta, kad es to vairs nekad negribētu darīt. jo kaut kā ļoti interesanti, tad, kad mēs to darījām, pēkšņi liekas, ka viss augšā saliekās, sakārtojās. Tad, kad es rakstīju tos vēstījumus caur likteņu matricas enerģijām, ņemot vērā to, ka es neesmu nekāds likteņu matricas speciālists, es uzreiz atzīšos, es vienkārši ļoti daudz par to esmu interesējusies un mēģinājusi arī caur sevi sajust katru to enerģiju un dot tos savus vēstījumus, kas ir kaut kādas lietas, kas nāk tieši no tā, kas ir tajā mācībā metodē iedots, un ir tad kaut kādas lietas, kas nāk caur mani pašu, kuras lieku to visu klāt. Un tas vispār bija kaut kāds neaprakstāms process, kad es svētdienā mums bija pasākums, visu to iepriekšējo nakti es rakstīju, un es neesmu cilvēks, kas var caurām naktīm, tā kā visu dienu, visu nakti es rakstīju. Un es pats nesaprotu, kā es tur nenoplīsu, nenolūzu, man visu laiku bija sajūta šajā pat istabā, es sēdēju un rakstīju, man bija sajūta, ka man ir kāds, varbūt negluži 10 būtnes, bet kas stāv aiz muguru un vienkārši tur mani, tur to lauku tā, lai es to varu izdarīt, jo vēl tik bija 5 no rīta es sēžu, kad es esmu pēdējos sarakstījus un saprotu, ka man miegs nav nevienā acī. Tā kā es jūtos es arī biju tā, kas gāja cauri, tā kā tiem vēstījumiem kaut kādas kļūdiņas paskatīties, kaut kādas drukas kļūdas vai kā. Un tu vienkārši saproti to, ka tev stāv blakus tāds mūris, ka tu pat, tā kā, tev nav tāda sajūta, ka tu vairs nesaproti tekstu, tā kā tu katru komatu tāpat ieliec,
Un tas nav nekāds, tur nav ne enerģijas dzērieni, nekas. Es pat īsti kafiju tajā naktī nedzēru. Vienkārši tev ir sajūta, ka tevi kāds reāli tur. Tev stāv aiz muguras un tur. Un tad pulkstenis bija, es nezinu, cikos. Šis vienkārši tas bija šis smieklīgs stāsties, gan arī nokavēja pēc tam gaismas svētkus. Jo tajā brīdī būtībā tad, kad es pabeidzu, uzlikt visus tos punktus uz īli, lai varētu palaist tos vēstījumus printēšanai. Es sapratu to, ka ir pienācis tik ilgi laiks, kad man būtu jāceļās, un es vēl neesmu aizgājis gulēt. Un tad bija interesanti samanedžēt, kā es vispār tikšu uz gaismas svētkiem, jo tas transports, ar ko es biju sarunājis braukt, es sapratu, ka tad ir vienkārši es nevaru iet gulēt, man pat taisno ir jātaisās jābrauc. Un tad kā tur bija, viens transports pagaisa, otrs transports pagaisa stundu vēlāk. Un tad beigās kaut kā ļoti mistiski sanāca, kā es vispār tiku līdz pasākumam. Jo kaut kā tā ļoti interesanti gāja, bet jā. Tas tā no manas puses, man liekas, es jau ļoti izplūdu. Zēni, varbūt tev kaut kas tā, kā tu biji tā, kas šito visu čenelēja, kādas tev bija sajūtas, kāda tev likās izlaist caur sevi vairāk kā 20 cilvēkus. No sākuma es atzīšos, ka man bija bail, jo es nekad vēl nebiju tā darījusi, ka es pavisam sev nepazīstamiem es esmu čenelingojusi svešiem cilvēkiem, bet tad viņi parasti atnāk pie manis un sēž mani pretī un mēs sarunājamies, bet tagad man bija jādabū vēstījumus, zinot tikai cilvēku vārdu un uzvārdu. Es pat nespēju iztēloties, kā tas cilvēks izskatās. Man no sākuma bija, kā jau visiem kaut ko darot, tāda neliela šauba. Bet tad, kad es sāku to darīt, es sapratu, ka tas darbojās, ka arī tā var. Un tad man bija tāda arī neliela atklāsme priekš sevis, ka var arī tā, kad nav jābūt cilvēkam līdzās, pietiek ar to, ka cilvēks ir devis atļauju, ka es par viņu eju paskatīties, ka viss sanāk un darbojās. Nogurums man nebija, man bija gluži otrādāk. Jo vairāk es gāju, jo lielāks prieks un jauda man auga, jo es jau sāku noķert to sajūtu, it sevišķi, kad es gāju pēc tiem vēstījumiem, ko vajag atlaist, ka cilvēks viņu saņems, un tad viņu atlaidīs, un viņa dzīvē tas vairs nebūs, jo es tad, kad eju skatīties, es jūtu arī cilvēku emocijas un sajūtas, un es zinu, ka dažiem tās sajūtas iekšējās pa dzīvi nebija tās gaišākās vai jaukākās. Un es esmu priecīga un pateicīga, ka tās varēja nonest un viņi tais svētkos atlaist. Un es jau to darot, zināju, ka tā būs, ka tas izgaisīs, tas smagums vai tā skumja vai bēda. Kas no kuram. Tas man deva tādu prieku jau tādu, Un tad, kad jau sargeņģeļi runāja, tad vispār nekad nebija ar tik daudz sargeņģeļiem runājot. Viņi ir īpaši, viņi ir tāda īpašs mīlestības veids priekš katru. Man patika. Un es esmu gatava nākamajās svētkos atkal čenelingot. Priekš katru. Jo, man liekas, tas ir vērtīgi cilvēkam sevi tā kā no malas ieraudzīt. Jo ikdienā mēs reizēm nepamanām kaut kādu lietu, kas ir iespējams traucējoša, un tas var būt tāds sīkumiņš, kas liekas, un tiešām dēļ šī sīkuma man viss dzīvē šitā iet, nevis tā skaisti. Un vēl, kamēr tu man dod runāt, es gribu pateikt, es sapratu, kāpēc mēs nevaram izstāstīt par svētkiem. Sākumā nevarējām, jo viņus nevar ielikt nekādā rāmī. Vai kaut kādā nišā, kur viņi iederētos tā. Tie bija dēļu svētki, tas bija tur meditāciju, retrīts vai kaut kas. Viņiem nav rāmis, mēs jau pašas to rāmi svētkos noņēmām. Ka mēs vienkārši esam un dodam to, ko varam iedot. Tāpēc
nav tā, bet cilvēkam ir pierasts, ka visu var kaut kur iedalīt. Tas ir tas, un tas kaut kas ir vēl kaut kas. Bet es neredzu šos svētkus nevienā tādā konkrētā rāmītī, jo viņi ir mainīgi, viņi plūst un mainās līdzi mums, un es teikšu, ka līdzi apkārtējā lauka pieprasījumam, kas tad ir tas, ko cilvēkiem vajag. Un tāpēc nevar ielikt rāmī, jo mēs nevaram pateikt, ka nākamie būs tādi kā iepriekšējie, jo viņi nebūs. Viņi būs brīnišķīgi. Es jūtu tās sajūtas. Jā, labi, man viss pagaidām. Es domāju, ka par tiem, kas vēl būs, tiem mēs beigās parunāsim, kas mums ir atnācis, bet tā kā mēs pieskārāmies tiem vēstījumiem un meitenes viņus cītīgi rakstīja, tad Zana varbūt var čatā ierakstīt, kādas viņai bija sajūtas, ejot un cauri un pārakstot tos tā kā vēstījumus, un kamēr viņi to dara, tikmēr Andra var pastāstīt, kādas tev bija sajūtas rakstot. Nu, vēstījumi bija brīnišķīgi, un man pārakstot, klausoties channelings un pārakstot visu uz papīru, es jau tos cilvēkus arī nepazīstu un nezināju, kas atnāks, kā pat viņi izskatās. Man ir tikai vārds un informācija, kas ir atnākusi channelingām. Un tā informācija, es pie sevis visu laiku domāju, ja es šo lasītu, es noteikti raudātu, ārpats es noteikti raudātu, jo tik aizkustinoši, tik dziļi, un tas ir, ka tev pasaka pāris teikumos, ja, jo tev channeling mēs katram uzlikam uz A4 lapa. Tā tad iedomājieties, cik A4 lapā var uzrakstīt, tev nav jāizlasa vesela grāmata, bet tev vienkārši pasaka par varbūt lietu, kas tev pat neienāk prātā, bet tavas augšiņas jau zina, un viņas tev vienkārši tā čiks 2 teikumos pasaka, ka citreiz tu jūties varbūt šā vai tā, un tas ir tāpēc, ka tā, un tad, kā no tā atbrīvoties, nāk tādi vārdi, kad tas ir tāds atbalsts. Es viņus rakstīju un domāju, ārprāts, cik aizkustinoši, cik fantastiski un brīnišķīgi, kad tas cilvēks iegūst šo informāciju, jo viņš varbūt ir visu savu dzīvi dzīvojis un nav pat sapratis, kāpēc man tur, nezinu, kaut kas tur nesanāk, vai kāpēc es visu laiku kaut ko gribu tur katram pa labām, un kas varbūt nav jau slikti, bet kaut kādā brīdī tas ir tevi pašu apstādinājis uz tava ceļa. Un tā kā tu jūties varbūt savažots, un tad tev tajā vēstījumā tādi vārdi tiek iedoti. Ļoti, ļoti man patika viņas rakstīt. Tas paņēma ļoti daudz laika un arī līdz vēlam vakaram, tāpēc nākošreiz darīsim to laicīgāk. Jo visu dienu arī es sēdēju un rakstīju, beigās jau krampi pirkstos metās, bet tas ir ļoti, ļoti pacelājoši man pašai, redzot to, ko tas cilvēks iegūs. To, kas viņam tiek iedots. Kā grāmata, kas ir uzrakstīti tieši konkrēti viņam. Nevis tagad, mums ir tādas un tādas grāmatas par attīstību, vai tur par savu ceļu, vai vēl kaut ko, kas ir miljonos eksemplāri izdot. Bet šī A4 lapa būs tikai un vienīgi tev. Tas ir tik nozīmīgi. Ļoti patīk man rakstīt, jā. Es mēģināšu palasīt, ko arī Zana par šo rakstīja. Vispār ir tik ļoti daudz, tā kā komentāru, es šaubos, ka man tur būtu baigi jāskrolē, lai skatītos, kas tur ir. Man varbūt lūgums Zanai Birgmanai sataisīt screenshots, jo es zinu, ka mēs viņus neizlasīsim citādāk. Viņi pēc tam pazudīja. Jo es arī redzu, ka Zana sēž tālāk, viņa droši vien arī neredz, kas tur rakstīts, bet jā, par pārakstīšanu, ko Zana ir rakstījusi.
Pārrakstīšanas process vispār bija diezgan maģisks, sajust, kā katram to informāciju nodot, sajust, cik mēs katrs esam unikāls un kolosāls. Anda raksta, klausos jūs tik sirsnīgs atklāts, un tas neiet nekādos rāmjos brīnišķīgi. Jā, šeit jau arī Zana raksta, saka Andra. Es gribēju tik piebilst, ka mums tiešām nekāda rāmju nav un nevar mēs ielikt, un katru dienu mēs pašas esam savādākas un bez rāmjiem. Jā, un par tiem rāmjiem runājot, uzreiz tad paceļās vēl viens jautājums, ko es sapratu, varbūt par šo arī ir vērts nedaudz tā kā parunāt, pieskarties. Jo es noteikti neteiktu, ka es esmu cilvēks bez rāmjiem. Man viennozīmīgi bija ļoti daudz vairāk rāmju pirms šiem svētkiem nekā pēc. Un tagad arī, protams, ka viņas tāpat jūt, ir daudz visādi citādāk rāmju izpeldu. Gan ikdienā, gan mūsu kopdarbībā, gan attiecībās ar citiem cilvēkiem. Tā kā nav tā, ka mēs dzīvojam bez rāmjiem, bet es ļoti jūtu, ļoti mēs esam mainījušās šajā te procesā, tieši gaismas svētku kontekstā, jo, kā jau es minēju, vairāk vai mazāk šajā jomā, ar ko es domāju, tā kā vēršanu sevis vēršanu vaļā, kaut kādu traumu dziedināšanu un tā tālāk, mēs jau darbojamies vairākus gadus, bet tāds pātrinājums, kāds notika tieši gatavojoties šiem svētkiem, svētku laikā un pēc tam, un arī to, kas notiek vēl joprojām, tas ir vienkārši kaut kas neaprakstāms. Līdz ar to man jums, meitenes, ir jautājums. Kā jums šķiet, kas ir tas lielākais, vai pārsteidzošākais, kas jūsos pašās ir mainījies? Kas ir citādāk nekā bija. Tā kā, ja jums būtu jānoliek blakus tur Andra, pirms mēs kopā sākām kaut ko darīt, jo es negribētu teikt pirms svētkiem, jo mums jau tas viss sākās jau tad, kad mēs sākām to visu darīt. Mēs jau tajās enerģijās dzīvojam visu janvāri. Kas ir tā lielākā atšķirība starp Andru pirms šī te visa un Andru tagad? Drosme. Jo iepriekš es domāju, jau pāris jaunas kleitas, jo ir jau svētki, lai uztaisītu pasākumu, ir arī aizkulises. Aizkulisēs ir kleitas un visādas citādas lietas. Bet man noteikti ir drosme, man ir iedota drosme, jo es nedomāju, ka pirms svētkiem man kādā brīdī būtu ienācis prātā tāda doma, ka es varētu kā tādu praksi cilvēkiem piedāvāt enerģētiskās dejas. Un arī šis vārdu salikums mums atnāca, gatavojoties tieši svētkiem. Un 21. janvārī arī bija mana pirmā reize vadot enerģētiskās dejas. Tas gan bija tādu īsu mirklīti, uz nākošajiem es plānoju, būs ilgāk, būs vismaz pusstunda, rēķinieties tie, kas nāks. Bet, jā, noteikti drosme un tā ticība, ka es varu un ka es izdaru, un pēc tam man cilvēks saka paldies, jo man liekas, ka man pašā liekas, ārprāts, jūs tur meitenes, tur to un to un to, ko tad es tur tā, tur kaut ko mazliet, tur sameklēju mūziku un liku visiem mazliet pakustēties. Bet pēc tam, kad man cilvēks nāk klāt un saka paldies, tas bija tik jaudīgi un tik, viņš tur ir kaut ko sajūtas redzējis vai vienalga kā kuram. Un tas iedod, protams, tādu drosmu un prieku darboties tālāk un turpināt. Jā. Un vēl es pateikšu, ka šie gaismas svētki jau nebija tikai kā pasākums, ko mēs rīkojam un dodam kādam citam. Mēs tikai kā vadītājs, jo mēs jau pašas piedalījāmies
pašas, mēs visu darījām, gājām līdzi, tie paši vēstījumi, un mēs arī bijām dalībnieces. Mēs labi izplānojām to pasākumu, bet mēs jau arī viņā piedalījāmies. Tas nebija tikai par kā pasākumu vadītājs, bet mēs tāpat kā tie dalībnieki, kas bija atnākuši, mēs viņos piedalījāmies. Jā, tagad tu pieminēji arī to deju. Es nezinu, man vienkārši tā gribas to pateikt. Mums bija, tā kā kopumā mēs būtībā dažas minūtes dejojām, dažas minūtes sākumā un beigās. Bet, ja jūs redzētu, kā Andra dejo, kas no viņas nāk ārā, kad viņai vienkārši uzliek mūziku, tā kā, vēl aiz tas ir kaut kas fenomenāls. Tā kā, jā, nākamajā noteikti būs vairāk dejošana. Es nezinu, kā tas būs citos pasākumos, jo mēs jau tagad jūtam, ka katrā būs kaut kas citādāks. Bet nākamajos noteikti lielāks fokus būs uz deju un sevis atvēršanas caur deju, bet par to mēs droši vien vēlāk pastāstīsim. Zana raksta, lielākais iegūms mūsu kopīgais prieks, ticība gan saviem, gan mūsu kopīgajiem spēkiem. Zane, es dodu tev vārdu. Tā. Man laikam lielākais tāds ieguvums vai emocija vai sajūta, es viņu varētu ielikt vienā vārdā – viegli. Manī ir vieglums, man ir viegli būt, man ir viegli būt pašai par sevi, man ir viegli būt kopā ar jums, man ir viegli iet šo savu ceļu, kurus jau gāju, bet tagad turpinu iet, jo neteiksim, ka pirms tam bija baigi grūti. Tā, ka tur šausma saka vai nē, bet tas piešķīra tādu gaisīgumu, vieglumu, dzirksteli, ka dzīvē pārmaiņas un augšas un lejas var būt arī vieglas, ka tam nav jābūt mokoši, briesmīgi. Tas nenozīmē, ka kādreiz kāda asara nenobirs, bet tam visam caur tāds vieglums, pūkainams un vieglums, jā. Priekš manīm tas ir vieglums. Man liekas, ka no tā viegluma arī izriet tāda kaut kāda tāda jauda, jo noķerot to vieglumu vienkārši gribas virpuļot, gribas priecāties un dot vēl kādam, lai vēl kāds jūtās kā es. Jo tiešām forša sajūta. Gan jau ka vēl kaut ko, daudz ko, bet es tagad tā visu neuzskaitīšu. Labi. Pašai es jau pat jau paspēju pierakstīt, bet es saprotu, ka par to vien es varētu veselu ēteru norunāt par to, kas manā dzīvē mainījies un kā es sev sajūtu pirms un pēc un tā. Bet jā, viens jau, kam mēs pieskārāmies tiem rāmjiem, tas bija, man liekas, tas process, man pat liekas, jā, pats pasākuma diena, tā, protams, ir kā tāda kulminācija tam visam. Kaut gan priekš manis, man liekas, kulminācija bija iepriekšējā naktī. Es nevarēju iedomāties, ka var tā notikt, bet jā, ka tā ir tāda kulminācija, bet jau tas process, kura laikā mēs gājām, darbojāmies, un, man liekas, man tāds viens no lielākajiem pārsteigumiem bija par to, ka, ja mēs pašā sākumā, kad rudenī atnāca pirmais impulss, ka mums kopā kaut kas jādara, mēs tam pieslēdzāmies, tā kā ļoti, tā kā ar prātu domājot, tā kā impulss ir atnācis kopā, jātais pasākums. Bet kas, kur, kā, mēs jau nezinām. Tā mēs sākām domāt un likt kopā. Zane māk to, otra Zane māk šito, Andra māk šito, Sandra to. Tagad no tā mēs saliksim kopā, bet tā kā tas vispār, tas galīgi nebija tā. Un ka tev pēkšņi pirms pasākuma atnāk tāda sajūta,
ko tu pat nekad neesi īsti ne tā kā mācījies, ne tā kā dari, oficiāli tu noteikti to neesi darījis. Un kad atnāk sajūta, nē, bet man gaismas svētkos ir jāpiedāvā šis. Nav ne tur kaut kādu oficiālu nosaukumu vai diplomu tam, bet kad tev ir sajūta, ka, nē, man šajā pasaukumā ir jāiedod šis te. Un tā mēs kaut kā vērām viena, tā kā katra vaļā tās kaut kādas savas lietas. Man liekas, vienīgā, kas ikdienā darbojās ar to, ko viņa piedāvāja, tā ir Zana Kalnozola, jo viņa jau channelingo jau kādu laiku. Un tas, ka tur būs channelings, tas mūs vispār nepārsteidza, bet man liekas, mums pārējām vairāk vai mazāk tas bija tā, ka kaut gan viņai arī tas bija pilnīgi citādāk, nekā viņa pirms tam to bija darījusi. Un un tad līdz ar to mums nācās pašām vērt sevī vaļā tās puses, kuras mēs pirms tam nebijām sevī pieredzējušas. Un, protams, ka tas ir bailīgi un satraucoši, kā tas būs, ka es piesaku pasākumu un aiziešu un darīšu to, ko es pat nezinu, vai es vispār tā varu izdarīt. Jo mēs to neesam ne mācījušās, ne darījušas, ne vēl kaut kā. Tas ir viens. Tas arī par to ticību sev. Tas ir, man liekas, neatsveram un ticību ne tikai sev, bet tajā, kā tu sajūti un dzirdi tos savus impulsus, to informāciju, kas pie tevis nāk. Jo viņi jau nāk visiem. Jautājums, cik ļoti mēs to notveram, bet lielos vilcienos zīmes, informācija nāk visiem no augšas. Bet mēs jau bieži vien domājam, es jau izdomāju. Tagad es izdomāju to, es izdomāju šito, bet tad, kad mums tajā kopējā laukā, kad vairākām atnāk līdzīgs impulss savā starpā viņu nesarunājot, tad sāk rasties ticība tam, ka tas, ko tu esi sajūtas, tā tas bija. Jo kāda iespēja, kad Zanai atnāk tieši tāda paša informācija, tāda sajūta, piemēram, par nākamajiem svētkiem, kā man. Kāda iespēja, tā kā Zana arī raksta, paļaušanās vienai uz otru, tas arī tāds kaut kā. Es esmu strādājusi dažādās komandās pirms tam, tā kā gan organizācijās, darbvietās un tā tālāk, bet tā miedarbība, kas mums ir, tā kā es nezināju, ka tāda ir iespējama. Tagad tas arī liekas pārsteidzoši. Es varētu saukt šeit visas tās lietas, par ko es esmu pārsteigta, par to, kā mēs sajūtam impulsus, par to, kā mēs varam miedarboties, par to, kādas mūsu starpā veidojās enerģijas, kāds veidojās lauks. Un tas, ko arī Zana pieminēja, ka ir tas vieglums. Pirmo reizi, es vēl tieši vakar meitenēm čatā rakstīju, ka ja man prasīja, ar ko es nodarbojos, es jūtos tā kā brīvdarbinieks, man atnāca tāds nosaukums, jo, tā kā tas, kā mums tas notiek, viņš notiek, tur ir tik daudz prieka, tik daudz vieglumu. Es esmu samērā daudz pasākums pirms tam organizējis. Es zinu, kāds parasti ir stress. Nepaspēs to, neizdarīs šito, vēl būs tā, vēl kaut kas. Un tu jau esi tajā stresā, tu jau kaut kā dzīvo. Tu zini, kā vārdā tu to dari, bet tas vienmēr nāk ar tādu aizturi kaut kādā mērā. Un mums tas sanāk pilnīgi kaut kā, tā kā, es nezinu, ja kādai atnāk tā šauba par to, vai mums nevajadzēja jau paziņot, ka mums būs pasākums, vai mums nevajadzēja tur nopublicēt vai kaut ko tā. Pārējās meitenes tev kaut kā tik ļoti neutralizē, kad apmēram ir tā, ka jā, neko jau nevar nokavēt, viss jau notiek tā, kā tam jānotiek. Viss, un tiešām tas ceļš arī kaut kā iet tā, viegli, brīvi. Mums, ja kāds palasīja to čatu, man liekas, tur ir tik daudz tās enerģijas, kas tiek sūtīts iekšā, tā kā smiekli, joki, un es vēl tieši vakar teicu, tā kā par to brīvdarbinieku runājot, kad vai ir kāds, tā kā priekšnieks, kas vispār ņem šitāds darbinieks, tev jau mūsu kolektīvā visu laiku notiek smiešanās, jokošanās, tā kā mēs saprotam, tā kā Zana pirmīt arī minēja,
mēs darām nopietnas lietas, mēs saprotam, ka tas ir nopietni, bet mums viņi sūta impulsus, nu tā kā vieglāk, smieklīgāk atsūt, un ja galīgi nē, tad atsūt Zanai čanelingā kaut kādas smieklīgas bildes, smieklīgas skatus, lai vienkārši pacelt to nu tā kā to iegriezt, to prieku, un kad, jo mēs cilvēki laikam tiešām pārāk nopietni to visu šeit daram, un jā, tas secinājums tāds, ka man liekas, šis ir jēgpilnākais un nopietnākais darbs, ko es esmu darījusi tajā pat laikā, nu, tik nenopietni, nu, tā ārēji varbūt nenopietni, nu, es nekad neesmu bijusi tāda, tas arī tā interesanti. Varbūt jums meitenes arī par šo vēl to, kas ir ko iekomentēt. Man ir par tiem rāmjiem. Es varu piekrist, ka arī man šie rāmji ir, nav jau tā, ka galīgi bez rāmjiem, bet izplūduši un elastīgi, bet varētu teikt, ka nav. Bet viena kā lielu iegūmu, ko es arī saskatu, ir, ka es nemēģinu cilvēkus, dzīves situācijas, notikumus ielikt kaut kādā rāmītī. Kā piemēram, ja viens cilvēks kaut kā rīkojās un ir vēl viens cilvēks, kas rīkojās tāpat, un ja tas ir ar kaut kādu mīnus zīmi, es viņus uzreiz abus nebāžu vienā maisā, nesien ciet un nemetu prom. Es noņemu to rāmi arī no sava skata punkta un iedziļinos, bet tas notiek tā neapzināti. Un to es piefiksēju pirms kaut kādām 2 nedēļām, ka es arī uz cilvēkiem un dzīves situācijām skatos bez rāmi, kad es nemēģinu tur. Ja ir tā, tad būs noteikti tā, es atlaižu, un tas arī iedod ļoti tādu lielu vieglumu, jo neizveidojās tādi nepareizi priekšstati. Es atļauju cilvēkam būt. Es viņu nemēģinu nožņaukt. Esi tāds, jo jābūt tādam vai kādam. Tad, jā, tas arī iedod tādu brīvību un vieglumu. Es pabeidzu. Paldies, Dārts. Tad atkal būs jārāda tas spiešanās. Jā, es vienkārši arī čekoju līdz laiku, lai nav tā, ka mūs pārsteidz nesagatavots un izmet ārā tā kā pagājušo reizi. Es vienkārši domāju, ka par to, kas mums ir atnācis saistībā ar nākamajiem svētkiem, mēs pastāstīsim 2. laivā, 2. daļā. Jautājums jums, vai ir vēl kaut kas, ko jūs, lai mēs tā kā noslēgtu to, kas ir bijis, varbūt jums ir kaut kas, kas nāk, ko gribas pateikt, noslēdzot šo te iepriekšējo posmu? Jo viss tas, ko mēs... Labi, saki. Es pirms Zana saki, jā. Viņš nenoslēdzās, viņš turpinās. Man viss. Andra. Es tikai pateikšu, ja tie, kuri vēl nav redzējuši un nezinu, kādas sajūtas nesa, pirmais pasākums ir paskatīsies mūsu rīlu. Viņš ir pieejams visos mūsu 4 profilos. Viņš pilnīgi tā enerģētiski iznes to, kāds bija pasākums. Jā. Redz, Zanai vienmēr sanāk īstos vārdus īstajā brīdī pateikt paldies, meitenes, par šo kolosālo pieredzi, jo, man liekas, tas ir tas, ko man arī jums gribas pateikt. Man liekas, tik nereāli, kā tas ir iespējams, ka satiekot īstos cilvēkus, droši vien arī īstajā brīdī, jo, ja es jūs satiku pirms gadiem 10, droši vien nekā šāda nebūtu, bet kad liekas tik nereāli, kā ir iespējams atvērt pilnīgi jaunu pasauli caur cilvēkiem, kas mums ir blakus. Un jūs noteikti esat atvēruši man pilnīgi citu
pasauli, citu pieredzi, citu redzējumu, par citu sajūtu. Es zinu, ka tas nav, tā kā varbūt tīri tāpat, tur ļoti daudz visas augšas, protams, ir iesaistīts šajā visā procesā, bet tādā fiziskā plānā mēs esam 4. Un tas ir tik, tiešām tik fenomenāli, kāds atbalsts var būt, kāda miedarbība, kāda šī radīšanas pieredze, tāda jauna, nepieredzēta, nesajūsta. Un jā, par to man meitiņas jums gribas arī pateikt lielu paldies. Paldies tev, Zane. Paldies jums arī visām. Un jā, liekas ļoti skaisti. Un ja es tagad atskatos, kas ir izdarīts mums, cik 2 mēneši, 2 mēneši, nevis 3 sanāk no decembra reiķinot. Ja pieskaita vēl to, ko mēs jau vēl tur bišķiņ, tad droši vien 3. Bet es pat nespēju iedomāties, kas mums vēl priekšā, ja tādi bija tāds, mums jau, protams, arī vēl kaut kā tā kā jāsalāgojās, kas, ko, kā, kura dara to, kura šito. Bet tas ir vienkārši neaprakstām. Tā kā jā. Paldies. Paldies. Tad mēs tiekamies otrajā daļā. šim te liekam punktu, ja meitad. Jā, varbūt Zane tiks iekšā. Zanai būs jātiek iekšā. Pagājušo reizi viņa tika. Tad jau jābūt. Labi. Tad es šito slēdzu ārā un tiekamies tūliņ pēc kaut kādas minūtītes nākamajā. Vēl pirms es slēdzu nost šito. Milzīgs paldies arī visiem dalībniekiem, kas atnāca. Tas bija vienkārši. Jā. Tas ir tik, jā. Jo tāpēc, ka tas, jā. Es tur droši vien neizpildīšu teikt, bet milzīgs paldies visiem, kas mūs atbalstīja šādā veidā ierodoties un kopā gaismojā. Tā kā jā. Labi. Tiekamies tūlīt nākamajā laivā.